Vai izglītības iestādēm ir jāmaksā par autortiesībām skolas rīkotajos pasākumos? Kā vērtējama mūzikas izmantošana mācību procesa ietvaros un pēc kādiem principiem tiek noteikta maksājumās atlīdzības lielums? Lai viestu skaidrību šiem un citiem ar autortiesību atlīdzību saistītiem jautājumiem, Madonas skola vadītāji tikās ar aģentūru Laipa un AKLA pārstāvjiem. To, ka neskaidrību izglītības iestādēs joprojām ir daudz, apliecina dažāda autortiesību likuma interpretācija pat vienas pašvaldības ietveros. Madonas valsts ģimnāzija regulāri rīko koncertus, uzvedumus, balles un uzskata, ka skolas rīkotie pasākumi ir izglītības procesa nekomerciāli pasākumi, kas no autortiesības maksas ir atbrīvojami. Jebkurš pasākums ir izglītojošs pasākums skolā. Ja mācību priekšmetiem ir mācību programmas, tad audzināšanas darbam ir audzināšanas programma, kas ir katrā izglītības iestādē. Kur pretī turpat netālu esošais bērnu un jauniešu centrs maksā autora atlīdzību gan par teātra uzvedumiem, gan citiem pasākumiem. Autortiesības ir jāmaksā, un to mēs esam darījuši ar organizējo teātra izrādes, ja tālāk teātra pulciņš sagatavo izrādi. Iet uz skatēm, mēs noteikti maksājam. Tie ir kādi 10 lati bija par izrādi. Kā var rasties tik atšķirīga situācija vienas sistēmas iestādēs? Situācija ir ļoti dažāda. Dažādas pašvaldības šo jautājumu arī ir risinājuši atšķirīgi. Ir pašvaldības, kas šo jautājumu cenšas risināt centralizēti, respektīvi pašvaldības saņem licenci muzikālo darbu izmantošanai visās savās mācību iestādēs, visās skolās, un ir pašvaldības, kurās katra mācība iestāde šo jautājumu risina individuāli. Madonas novads ir to pašvaldību vidū, kur katra mācību iestāde pati organizē darbu ar autortiesību aģentūrām. Lai saprastu, kā rīkoties, skolu vadītāji pauž vēlmi uzzināt likuma grozījumus un citas aktualitātes no pašvaldības. Autortiesību aģentūrām. Mums pietrūk šīs informācijas, un tāpēc es ļoti gaidītu arī no organizācijām, kas saistāv autoru tiesības, ka viņi sniegtu šo izglītojošo funkciju izglītības iestādēm. Tā ideja noteikti ir nākotnē veidot ciešāk to komunikāciju tieši ar jauno paudzi. Protams, kad ejot līdz tehnoloģijām, mēs esam domājuši par dažādām mobilajām aplikācijām, kurās varētu skaidrot, kas tad ir autortiesības un kāda ir to nozīme. Un kuros gadījumos ir vai nav jāmaksā. To, ka autoriem pienāks atlīdzība par savu darbu, nenoliedz neviens. Taču vai izglītības iestādes ar jau tā ierobežoto finansējumu būtu jāpielīdzina kultūras namiem un citiem masu pasākumu rīkotājiem, pedagogi nepiekrīt. Svarīgākā ir nevis vieta, kur notiek, bet mērķis. Mūziku, citu intelektuālo īpašumu var izmantot bez maksas. Ja teiksim tā, šie tiesību īpašnieki nāk pretī atļaujot izmantot viņu mūziku bez maksas, ja tas ir mācību nolūkos. Ja skolā tiek atvērts, nezinu, kafejnīca, piemēram, vai diskoteika, kurā ir ieejas maksa, biļetes, uz ko līdz ar to tiek pelnīts, tad bez šaubām tas vairs nav īsti izglītības mērķis. Jā, tas ir īstenībā diskutējums jautājums, un arī tas ir mūsu mērķis, kāpēc mēs šobrīd braucam un skaidrojam reģionos, lai tiešām būtu skaidri izpratni par kuriem gadījumiem, kādi ir vai nav jāmaksā. Autortiesību pārstāvji uzskata, ka aģentūras nav represīvas iestādes, tāpēc visus neskaidros jautājumus var uzzināt gan internetā, gan sazinoties, piezvanot. Te runājot par atļaujām, Latvijas mūziķi, ne tikai Latvijas, bet arī pasaules mūziķi, tiesību īpašnieki, manuprāt, izglītības iestādēm un izglītoties gribētājiem nāk pretī jau šobrīd krietni vairāk nekā to dar citas nozeres, jo tiešām izglītības procesā var atskaņot mūziku bez maksas. Tai pašā laikā, nu, es neesmu redzējis, ka Latvija Energo būtu uzsaucis elektrību vai gāzi būtu uzsaukusi siltumu par brīvu.